Labvakar, Latvijas ļaudis! Paldies visiem cīnismas, alkatības un vienaldzības dēļ. Lauksaimniecībā jau 6 gadus ir neprofesionāla nozara vadība. Skola, un kad ūdens smeļas mutē, tad imitē darbu. Cīniski. Mums nedara ministrs, kas strādā partijas reitingiem, nevis lauksaimniekiem. Tā vienkārši nedrīkst. Latvijas zemniekiem ir vismazākie atbalsta maksājumi Eiropā. Taču pat laikā, kad notiek gada svarīgākās sarunas Briselē, ministrs atļaujas doties atvaļinājumā. Lauksaimniecība ir viena no Latvijas nedaudzajām ražošanas nozarēm un galvenā darba devēja laukos ārpus uzblīdušās valsts pārvaldes. Pārtika ir mūsu 3. Lielākā eksporta nozare. Tomēr šobrīd lauksaimniecības ražošana iet uz galvu. Mēs esam tie sapratu stils. Laukos ir depresija. Mūsu zeme izpērk ārzemnieki. Mēs visi slīkstam birokrātijā. Piensaimniecības iznīk. Cilvēki pārdod piena govis gaļā, lai nomaksātu parādu bankā. Pavasaris nāk ar bankrotiem. Šobrīd par litru piena mums maksā tikai 10 līdz 15 centiem. Bet mūsu piena sadārdinājums Latvijas un Rīgas veikalu tīklos ir pats lielākais Eiropā. Laukot kopš iestāšanās Eiropas Savienībā ir ienākusi milzu naudu. Taču nauda, kur vajadzēja izmantot konkurētspējas celšanai, ir notrālināta, nobraukāta kontrolē, nosēdēta sanāksmē, iztērēta komandējumos, izmantota partiju balstu pirkšanai. Mēs, zemnieku saimu, par to brīdinājām jau gadus atpakaļ. Un mums bija taisnība. Diemžēl lauki paliek tukši. Vecākā paaudze izmirst. Jaunie dodas prom. Uz Īriju, uz Angliju, uz Rīgu. Lai nodrošinātu savām ģimenēm eksistenci, daudzas pagastas un pilsētas ir pametuši vairāk cilvēku nekā kara laikā. Un nevajag attaisnoties ar augsto Rietumu Eiropas valstu algām vai Amerikas izraisīto kredītu krīzi. Atliek tikai salīdzināt ar kaimiņu Igauniju, lai redzētu, ko var sasniegt valsts, kas patiešām strādā savus pilsoņu labā. Bet Latvijas laukos tiek slēgtas slimnīcas un skolas. Un lauksaimniecību atceras tikai reizi 4 gadus. Mēs prasām, lai aizņemtā starptautiskā valūtas fonda nauda nonāk arī lauksaimniecībai un lauku uzņēmējdarbībai. Mēs gribam laukus, kur skolā iet bērni, attīstās uzņēmumi un traktoriem pa izdangātiem ceļiem nav jāvelk piena mašīna. Latvija nav tikai Rīga. Latvija ir arī lauki. Un kopā mēs esam spēks. Paldies! Paldies! Tagad vārds pasažieru autopārvadātāju pārstāvim
Uldim Gološam. Lūdzu. Es esmu valsts autobusa parka vadītājs. Es 91. Gadā smagos apstākļos biju ar savu kolektīvu, ar daudziem Bauskas iedzīvotājiem šeit. Mēs piedalījāmies tajos procesos un nevarējām malā stāvēt. Arī šodien es nevaru stāvēt malā. Jāsaka, ka tik daudz netaisnības riķi, tik daudz bezatbildības, šodien tā vairs nevar turpināt. Šobrīd ir veikta kārtējā neveiksmīgā reforma pārvaldājumos, jo droši vien sekojot līdz redzējā šis gads sākās pārvaldājumos ar norautiem reisiem nepamatotu cenu kāpumu. Šobrīd tiek atlaisti darbinieki vairāk kā 16 uzņēmumos, kas sekmīgi visu laiku ir strādājuši. Pretēji tam, ko valdība ir deklarējusi, ka jātīst uzņēmēji darbi. Ir izsmelts uzticības kredīts, un mēs redzam izeju no tā visa, un izeja ir viena. Ir jāvēl jaunu Saeimu. Jaunu, taisnīgu, demokrātisku, kompetentu. Paldies! Un es personīgi, Ivuka Lāpes, mēs esam par jaunu
Labi, labi, labi! Jā! Yeah!